Pēc nepārāk veiksmīgās pieredzes ar iepriekšējiem apsaimniekotājiem bija ļoti skeptiski pret jauniem sadarbības partneriem. Bet Dižozols ekspertu komanda un unikālais produkts atgrieza manī ticību. Tagad mans mežs tiek apsaimniekots godīgi, kā rezultātā es iegūstu maksimumu. Un izrādās, ka apsaimniekojot var iegūt vairāk nekā pārdodot. Ja vēlies saņemt maksimumu kā Iveta, zvani 88 77 Dižozols.